Re, viss ēters ir te! Kamēr Krievija karu Ukrainā, ir laiks stiprināt Latvijas drošību. Tā saņemot pirmos modernos helikopterus Black Hawk, saka aizsardzības ministrs Artis Pabriks. Melnie vanagi nomainīs vēl Padomju Savienībā ražotos lidaparātus Mi-17, kas sen jau tehniski novecojuši. Tie kalpos nevien militārajām vajadzībām, bet arī glābšanas darbos un cita veida operācijās. Un vairāk stāst Judīta Čunka. Gaisa spēku bāzē Lielvārdē nolaižas ASV bruņoto spēku transporta lidmašīna C-17. Tā atgādājas sen gaidītu kravu. Pirmos divus no Latvijas pasūtītajiem četriem helikopteriem Black Hawk. Un pārsteigums. Latvijas Black Hawk nebūs melni, kādi piemēram ir amerikāņu armijai un kādus esam raduši redzēt Lielvārdes bāzē, bet gan sudrabaini pelēki ar uzrakstu. Viņam ir ļoti daudz drošības sistēmas, kas padara pilota dzīvi atvieglo. Gan lidošanā ir ļoti daudz papildu sistēmas, ar kuras nodrošina stabilus lidojumus, navigāciju, redzamību. Nu, var saukt bezgalīgi daudz. Un pats galvenais ir viņa tā veiktspēja. Viņš ir ļoti jaudīgs, manevrētspējīgs. Jānis Ķēniņš ir viens no jaunajiem pilotiem, kas lidaparātu vadīšanas pamatkursu apguva Spānijā un pēc licences iegūšanas devās uz ASV, kur mācījās pilotēt tieši Black Hawk. Tas ir kaut kas vārdiem neaprakstām, noteikti teikšu. Tas bija tāds bērnības sapnis, kurš nu, šobrīd tiek piepildīts. Šie helikopteri nomainīs padomu laika Mi-17, kas sen jau bija izsmēluši savas iespējas. Helikopteri vēl jāsaliek kopā, jo tie piegādāti daļēji izjaukti. Drīzumā notiks testa, lidojumi un tehniskās pārbaudes. Gaisa spēki tos sāks izmantot visticamāk janvārī. Piecas apkalpes jau ir apmācījušās Amerikas Savienotajās valstīs, un jau karavīri ir vairums jau ir atgriezušies jau Latvijā. Daļa vēl mācās Amerikā, un meklēšanas un glābšanas uzdevumi, medicīniskā evakuācija, ugunsdzēšanas darbi, visi šie Visi šie uzdevumi mums šiem Black Hawkiem turpināsies. Vairāk arī mēs tendēsimies arī uz militāriem uzdevumu izpildi, kā piemēram gaisa transporta uzdevumi, loģistika, speciāla uzdevumu vienība atbalsts. Lēmumu par 4 Black Hawk iegādi valdība pieņēma jau 2018. Gadā, tam atvēlot 175 miljonus eiro. Taču piegādi kavēja COVID-19 pandēmija, tad karš Ukrainā un dažādi loģistikas sarežģījumi, ar ko šobrīd saskars pasauli. Vēl divus šādus helikopterus Latvija plāno saņemt nākamgad. Judīta Čunka, Aija Kinca, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.